Arēna Rīga kļuvusi par šauru. Kontinentālās hokeja līgas izslēgšanas turnīrā pēc divām neticamām uzvarām pār Sanktpēterburgas SKA strauji audzis pieprasījums pēc biļetēm uz rītdienas spēli Rīgā, kas trešās uzvaras gadījumā ļautu uzvarēt sērijā. Turpina Andris Auziņš. Pēdējās papildus stāvvietas šodien izpārdeva nepilnu 5 minūšu laikā, bet tiem, kuri nepaspēja iegādāties kādu biļeti, nācās dzirdēt – visas biļetes izpārdotas. Trešajā izslēgšanas turnīra spēlē Latvijas lielākā arēna būs pārpildīta. Par to ir pārliecināta arī Dinamo vadība. Biļetes, kas tika nodotas tirdzniecībai, tika izpirktas ļoti ātri. Tas mūs atklāt sakot nepārsteidz, jo mūsu biļešu tirdzniecības organizēšanas partneris tātad spēja nodrošināt šo biļešu tirdzniecību ļoti operatīvi visās biļešu servisa tirdzniecības vietās. Dažas rītdienas spēles biļetes gan var parādīties tirdzniecībā, un kāds veiksminieks var apsteigt citus. Vēl neliels skaits rezervācijai paredzēto biļešu parādīsies tirdzniecībā noņemot šīs rezervācijas, bet tie būs tikai daži 10 biļešu. Šāds biļešu pieprasījums veicinājis arī biļešu spekulantus, kuri pārdodot iegādātās biļetes dārgāk, cer uz vieglu peļņu. Šāda biļešu tirdzniecība nelikumīgi to arī nosaka tā kārtība, kas šobrīd ir definēta un ir rakstiski noformulēta, ja biļetes otrā pusē. Biļetēm ir pietiekamas aizsardzības sistēmas, tātad viņas ir vairākas, un izslēgta praktiski ir šāda biļešu viltošanas iespēja, un es esmu pārliecināts, ka arī uz izslēgšanas spēlēm šādas biļetes neparādīsies. Ja rīt notiek nepatīkamies un Rīgas Dinamo zaudē viesiem no Sanktpēterburgas, tad arī nākamā spēles svētdiena notiks arēnā Rīga. Biļešu politika gan paliks tāda pati. Vispirms tiks pārdotas brīvās biļetes, tad stāvvietas un abonamenta īpašnieki neizņemtās biļetes. Šādā gadījumā biļetes iegādāties varēs uzreiz pēc sestdienas spēles beigām. Andris Auziņš, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.